Profesionālā dienesta karavīru klātbūtne gan pie robežas, gan pie robežā jau ir palielināta. Aizsardzības ministra vērtējumā pienācis brīdis palīdzēt arī žoga būvniecībā. Pavēle bruņoto spēku inženiertehniskajām brigādēm iesaistīties būvniecības darbos ministrs jau ir devis. Tagad tiek gaidīti saskaņojumi. Protams, kad ir visi resursi ir jāizmanto, un respektīvi, kā esam minējuši, bruņotie spēki, arī man pavēle ir gatavi šo uzdevumu beigt. Palīdzēt pieslēgties arī, lai tiešām arī šie plāni tiktu veiksmīgi īstenot. Robežas būvniecībā plānots iesaistīt līdz 100 profesionālā dienesta karavīru. Ministrs norāda, ka mērķis ir žogu uz robežas ar Baltkrieviju pilnībā paveikt līdz nākamā gada vidū. Karavīrs varētu iesaistīt arī žoga būvniecībā Latvijas-Krievijas robežā. Pa mēnešu laikā arī NBS sadarbībā ar valsts nekustamiem īpašumiem sadarbībā ar robežas sardzi ir arī gatavi iesaistīties. Tā kā pavēle ir dota un mēs esam gatavi strādāt. Cik karavīru varētu palīdzēt robežas sargāšanā, ministrs neatklāja. Darāmo darbu plānā ir arī bruņoto spēku iesaiste militārās pretmobilitātes pasākumu īstenošanā pie robežā. Vai tās būs betona konstrukcijas mīnas vai kas cits, ministrs neatklāja. Vien norāda, ka šī plāna īstenošana gan prasīs ilgāku laiku. Dāvids Frenerfelds, Latvijas televīzija.